Čau visiem, kuri iepriekš ir sakojuši man līdzi un man respektējuši un skatījuši mans visi bezjēdzīgos videoklips. Es jums par to pirmkārt pateicos, bet tagad ķersimies versim pie ragiem, kā lai sāk. Vasarā es atgriežos, nevis ar parasto savu 0R0 kanālu, es jums visu esmu renovējis. Pārtaisīs, lai parādītu jums, kad es vēl aizvien kaut ko daru tajā jomā. Šeit ir viņš. Tagad redzat? Nē, tagad jā, tagad nē, tagad jā. Kurā gadā gadījumā? Es pārtaisīšu visu savus ērnīju vai ceru iespējams sērijas. Jā, es zinu, es to sezonāli katru reizi solu, bet nu šoreiz būs savādāk. Esmu daudz ko savās ko apgūs, mācījies un jūs parādīšu, ko es spēju. Plusā vēl nāks visā debīlismu no manas puses, ko es likšu iekšā. Ja es zinu, es to YouTube stipendiju baigi ļoti gribu. Un tie, kur man netic, aiziet tur stūrī nokaunies. Ja? Likšos iekšā ar saviem visiem ērnī loģikā, mērķā, kino, ērnī vecs ir iespējams, ērnī ielas, ērnī dzīve, vēl kaut kāds vārds ar ērnī mašīnas patarīs, kaut ko līdzīgi kā kāras taisīšu tikai, nu, jūs redzēsiet, nu, simpunkti. Vēl plusā. Tā kā ir mainīts šitais te viss, tas, kā jūs redzat, iznāk stubā, jā. O, pierakstiet tur augšā 0R0, pieriģistrējieties manam kanālam. Jo viņš nav vairāk vecais pats kanāls, kur bija ģitāriņas fona un tādā garā tur ir auga piedomāts klāt un tu tieši priekš skatītājiem. Tā kā lūdzu, sakojiet man YouTube'ā un maksā mazāk, dzīvo labāk! Jā! Super! Fuck!